Čau visiem, te Ieva. Tātad, es esmu tik ļoti nolgojusies pēc jums, tāpēc es šodien izdomāju uztaisīt kādu interesantu video. Tad es pirms dažām dienām spēlēju Robloxu, es spēlēju Bloksburgu, kā jūs redzat, es jau esmu iekšā Bloksburgā, un es satiku tādu cilvēku. Šis cilvēks man gāja klāt un teica, tu man esi parādā naudu. Un man bija tik jocīga sajūta, bet jo es nevienam nekad neesmu, nekad neesmu aizņēmusies naudu Bloksburgā, tāpēc jo, ja es pavadu 24 stundas dienaktī, labi, ne tik daudz, bet ja es pavadu diezgan daudz laika Bloksburgā krājot naudu, un atļaujoties taisīt mājas ārpusi, kura maksā pāri 400 tūkstošiem, tad es esmu droša, ka man no neviena nevajag aizņemties Bloksburgā naudu. Bet šodien es izdomāju uztaisīt honesty testu sakarā ar to, ka man ir reāli kāds gribēja apskamot. Bet, protams, es esmu spēlējis Roblox ļoti ilgu laiku, tāpēc es zinu, ka nevienam skameriem nevajag uzticēties. It īpaši Bloksburgā vai spēlē kā piemēram Adopt Me'ā. Tāpēc šodien es jautāšu cilvēkiem Bloksburgā, vai viņiem es esmu parādā naudu. Un ja viņi pateiks nē, ja viņi būs godīgi un pateiks nē, tad es viņiem iedošu kādu nelielu balviņu Bloksburgā. Bet, ja viņi pateiks jā, tad viņi, protams, ka melo, jo es nevienam nekad neesmu prasījis, lai man kāds, es nekad neesmu prasījis kādam, vai es no viņa varu aizņemties naudu Bloksburgā. Bet tad, jā, protams, es neko īsti nevaru izdarīt. Bet tad vienkārši mēs noskaidrosim, kurš ir godīgs un kurš nē. Ok, ejam. Man vispirms ir ātri jāuzpilda savu mūdi, tāpēc jo es neesmu spēlējis Bloksburgu. Izņemot būvēšanu, roleplayošanu vai kaut ko tādu, es neesmu spēlējusi kādu laiku. Vienkārši kaut ko darot, roleplayojot. Cīni manās fans roleplayiem. Tāpēc jau mans liekas tā kā tik garlaicīgi. Un ir tīpaši, ja tev kāds prasa, lai tevi adoptē Bloksburgā, tikai tāpēc dēļ tavas mājas lieluma, vai lai kaitinātu tevi, piemēram, ar tādiem, ka viņi saka, oh, leaves house, gets kidnapped, or kaut ko tam līdzīgi, tas tā kaitina. Labi, cieši pie cilvēkiem, tagad jālēšu. Šis, man liekas, ka nav vislabākā servera, tā kā opcija, tāpēc jo te viss servers ir manis bildmodā. Lai ne, nav. Atkatīšos, vai šī meitenē ir mājās. Pieklāvēšu pie durvīm. Oh, viņa ir mājās! Oh my god! Hello! I have a question. I have a question. Your name seems... Es nezinu, vai šito uzrakstīšu. Do I owe you any money by chance? Es pareizi uzrakstīju. Un tātad skatāmies, vai viņa ir patiesa. I don't understand. Have I ever gave you money? Oh, me too. Oh. Es neteikšu to, varbūt viņi domās. Thanks for being honest. Thanks for being honest. Tagad es viņai iedošu naudu, tāpēc jau nu kāpēc ne. Iedošu 10 tūkstoši, 20 tūkstoši, manuprāt, jā. Here you go. Here you go. Bye. Bye. Aww.
Tas ir jauki. Yes. Oh, please, wait. Okay, yes. Manuprāt, man būs jāaiziet stīt serveri, tāpēc jau varbūt kāds ir izlasīt čatā. Izskatīšos. Cashback. What do you mean? Thanks. Thanks. Yes. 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 Draugi vienmēr nodara. Okay. Have a awesome day. An awesome day. Accept. Jajīt. Okay, manuprāt, es ieiešu citā serverī. Manuprāt, es tad tomēr iešu citu serveri. Katram gadījumam, ja kāds būs redzējis čatā, nu jau es esmu jaunā serverī, un es... Es nezinu, kurš nolikšu māju. Es laikam nolikšu māju pie tuvākā mājā. Kur? Kāds ir? Ceru, ka te kāds ir. Manuprāt, tajā mājā varētu kāds būt. Oh, te būs super! Un laiks būs atkal noskaidrot, kurš būs godīgs. Es tā gribu palielināt tā kā, to naudas balvu. Es tā gribu. Es gribu tagad pamēģināt kādam iedot 20 tūkstošus. Es gribu redzēt, cik godīgi ir cilvēki. Bet nav jau teikts, ka īstenībā tagad uzreiz nākamais cilvēks, kuram es jautāšu šo jautājumu, vai es viņam esmu kaut kādu parādā, nenozīmē, ka viņš būs godīgs cilvēks. Es ceru, tāpēc, jo es nezinu, pirmkārt, kur man likt naudu Blogsburgā. Es godīju, ka es reāli pavadīju stundu viņa krājot. Otrkārt, es tāpat es nezinu, ko ar viņu darīt, kā tu var iztērēt daudz naudu Blogsburgā. Man ir jautājums, kā tik daudz naudu var iztērēt Blogsburgā. Otrkārt, es gribu godīgus cilvēkus, un es arī gribu, lai šis video ir interesants. Viņa ir Bilmondā, bet, manuprāt, tas ir nekāds, es viņai tāpēc jautāšu. Varbūt cilvēkam jautāt. Es iespēstīšos, vai viņa ir šeit. Oh, okay, super. Hi. I have a question. It's better still question because I'm like yell times in the middle. Okay. That many of them. Do I owe you any money? Do I owe you any money? Your name seems the other day. Are you sure? Okay, see you parlitinosh. Are you sure? I mean, start coming back, yeah. Well, then, thanks for being honest. Well, then, thanks for being honest. Un tagad tu saņēmi savu balvu. Kā jūs teikšu palienināšu summu, tāpēc hihi. Ja man neļaus donētot? Okay. Here you go. Goodbye, have a awesome day, and remember to always be honest. MP. Okay, AMP nākamā cilvēka vai
Man pēc iešpēj nākamā cilvēks, man tā kā, nu, come on, tā kā, kurš īstenībā lasīs čatu? Tā kā, reāli, kurš lasīs čatu? Tā kā, es nekad nā, hotelī, manuprāt, viņiem daudzrāt naudu. Man patīkšu tās durvis. Es domāju, es kaut kad uztaisīšu. Mīlīgs! Hi! Man ļoti patīkšu tās hotelītes. Viņš ir tas tik mīlīgs, tik mājīgs. Svarīgi bāzīs, nevēl uztaisīju kādai hotelītes. Mēs, ka viņa ir AFK. Es varu paņemt saldumus. Oh my god! Manuprāt, es uzdarīšu tā kā vislabāko lietu. Ja viņa gadījumā tā kā es varu pamēģināt, uzjautāt viņai, vai es varu paņemt tā kā vienu kūciņu, un ja es varu, ja viņu napļaus, tad es viņai samaksāšu 30 tūkstoši. Tad es tā izdarīšu. Hello, miss? Hello, miss? Can I please take one of those beautiful cupcakes? I am starving. One, tāpēc jau tā kā tagos, nu, dažreiz tas drošībā, bet nu, can I take one of those cupcakes? I'm starving. Jā, vai nē? Es nevaru viņu paņemt. Can you make me gift so I can pick it up? Okay. Thank you. Tasty. Oh no, what? Tasty. Wait. Permission. I'm not gonna change permission, but. Desmit tūkstoši. Here is some money so you can keep making those yummy cupcakes. Have a nice day. She's bija jautri. Ok, es gribu iztestēt vēl kādu cilvēku. Bet sakarā ar to, kā... Jūs runājat angliski. Čau. Čau, cilvēki, jūs runājat angliski. Man jautājums. Ok. Manuprāt, šis bija arī viss. Ļaujat man uzzināt, vai jūs vēlaties redzēt vēl vairāk honesty testus mūsu YouTube kanālā. Protams, uzspied laiku arī šim video, un tad tiekamies jau nākamajā video. Un sakarā ar to, ka no komentāra jūs mierīgi varat komunicēt ar mums arī mūsu Instagramā. Mēs ar brāli. Tiekamies nākamajā video. Čau! Bet pirms tā mums ātri ir jāuztaisa. Nu, tāda ideja. Jī! Tiekamies nākamajā video.